Re, viss ēters ir te! Labrīt! Un līdz dienas vidum Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru snikšanu, kas ir gaidām valsts lielākajā daļā. Spēcīgs sniegputenis ir gaidāms daudz vietu Kurzemē, turklāt tur pastiprināsies arī vēža brāzmās līdz 18-20 metriem sekundē, bet arī citviet pūtīs brāzmains vēža līdz 15 metriem sekundē. Turklāt valsts centrālajā daļā un valsts austrumos saglabājas arī brīdinājums par augstu ūdens līmeni upēs. Un braukšanas apstākļi šorīt visā valstī ir apgrūtināti gan uz valsts galvenajiem autoceļiem, tāpat arī uz reģionālajiem un vietējās nozīmes autoceļiem. Braukšana apgrūtina gan sniegputenis, slikta redzamība, tāpat, protams, arī sniega sanesumi un apledojums, kas veidojas uz autoceļa. Vēl dienas pirmajā pusē daudz vietas sniks un arī putinās, bet dienas otrajā pusē jau debesis brīžiem skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule un arī nokrišņi vakar pusē jau mitēsies, bet uz vakaru kļūs arī krietni vien vēsāks. Dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemē svārstīsies no mīnus 2 līdz plus 1 grādam, valsts centrālajā daļā mīnus 1, mīnus 2, Vidzemē un Latgalē dienā no mīnus 1 līdz mīnus 3 vietām, Vidzemes austrumos līdz mīnus 6 grādiem, bet, kā jau minēju, vakar pusē kļūs krietni vien vēsāks. Un arī dienā saglabāsies brāzmains austrumu vējš valsts lielākajā daļā līdz 15 metriem sekundē, bet Kurzemes piekrastē un arī Vidzemes piekrastē līdz 18-20 metriem. Sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, sniegots, snieg, putina, braukšanas apstākļi arī Rīgā ir apgrūtināti. Dienas pirmajā pusē Rīgā saglabāsies snikšana, bet dienas gaitā debesis skaidrosies un arī snikšana mitēsies. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūras vārstās ap mīnus 1, mīnus 2 grādiem, bet dienas gaitā un vakar pusē kļūs vēsāks un gaisa temperatūra pakāpeniski pazemināsies līdz mīnus 4, mīnus 6 grādiem un vakarā jau līdz pat mīnus